Un tātad, dargie draugi, nākamā cīņa pēc boksa noteikumiem ringa zilajā stūrī. Uzmanību video. Nav noslēpums, ka mana sporta karjera saistīta ar bija saistīta jau ar kickboxingu. Pēdējo cīņu es aizvedīju Krievijā aptuveni pusgadu atpakaļ un satramēju kārtējo reizi kāju un pēc pēdējās cīņas mēs pieņēmām lēmumu ar treneriem, ka laikam pietiek ar kickboxingu un jāpamēģinās sevi boksā. Готовка идет полным ходом, технически, тактически, физически мы готовы. Будем идти до конца в этом бою и посмотрим, чем нас удивит Никита Смирнов. Un tā, šovakar arēnā Rīga, boksa ringā, sagaidām, Staņislavs Makarenko! Staņislavs Makarenko, kā jau brīdī, kad viņš iepazīstinā ar sevi, viņš jau dalījās, ka viņš tomēr ir kickboksers, tā viņa pamata disciplīna. Bet nav tā, ka viņam ar boksu būtu maz saikne. Viņš profesionālā boksā debitēja pavisam diezgan seni, godīgi. Pirms 6 gadiem, 2013. Gadā, ar uzvaru pār Olegu Lapojevu. Un vēlāk viņam sekoja panākums, ko es vērtīju kā panākumu, neizšķirts ar Lielbritānijā ar Alasaku Huseinu. Pēdējo profesionālā boksa cīņu Staņislavs Makarenko aizvadīja pirms 4 gadiem Lielbritānijā uzvarot pēc punktiem Mahomedu Šarifu. Pēc tās uzvaras kaut kādu brīdi Staņislavs Makarenko tā kā atmeta boksu malā un atgriezās uz 100% kickboksā. Noslēdz līgumu ar Tafneft, paralēli viņš arī boksēja KOK un ļoti labi cīnījās. Mēs arī dzirdējām pirms viņas intervijā pēdējā cīņā, lai arī Staņislavs uzvarēja, viņš guva diezgan smagu kājas savainojumu, kas pamudināja viņu atgriezties boksu ringā. Boksā viņš bija ļoti labs, bet ja mēs paskatāmies viņa statistiku, nu, tā varbūt nav tā iepriecinošākā, zaudējuma vairāk nekā uzvaras. Kopā viņam pro boksā ir 18 cīņas. O, arī viņa pretinieks ringa sarkanajā stūrī. Uzmanību video. Работать хорошо. Хорошо работать, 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 работать. Спокойненько, да. Представляй картину эту. Сильно ударить всегда успеем. Вот легче. Это касается практически любого вида спорта. Не только бокс, плавание, бег, предстартовое состояние. Воспринять это просто как должно. Не напрягаться, спокойно, чтобы огонь, который в тебе, направить его на противника, чтобы контролировать этот огонь. Сагайдам ринга
Ilgas sarkanais storis, vienmēr un visur atraktīvais Nikita Smirnovs! Lai arī Nikita Smirnova mentors ir Mitislavs Saņikovs, tomēr viņa stūrī viņš nebūs un Smirnovu sekundē neviens cits kā viens no visu laiku titulētākiem Latvijas boksa speciālistiem, treneriem Viktors Jaršuks, kurš savulaik arī trenēja Mairi Briedi, trenēja viņa slavenākais audzīgs, vislabākā sadarbība viņam bija ar bijušo Eiropas čempionu profesionāļiem Andrei Barbanov. Lērī Nikita Smirnovs vairāk tāds acīs atmiņā palicis ir kā šoumens, kā nenopietns boksers. Tajā pašā laikā šajā brīdī viņam jāpaspiež roku, jo ja iepriekš viņš izvēlējās sev ērtus pretniekus, tad šobrīd viņš cīnīsies ar, manuprāt, vienu no sīkstākiem pretniekiem, kādu viņu varēja izvēlēties. Un tas ir cieņas pilns gājiens, un tas ir jānovērtē Nikita Smirnovs jāredz, jo iepriekšējās cīņās mēs īsti neko neesam redzējuši. Uz ko ir spējīgs Nikita Smirnovs? Parastās bija, tie bija pretinieki, ko viņš pats izvēlējās, vai tie bija vīri gados, vai tie bija no citiem sporta veidiem. Šoreiz Nikita Smirnovs izvēlējies ir ļoti nopietni pretinieki. Starp citu sākotnēji bija plānots, ka Nikita Smirnovs cīnīsies ar nevienu citu kā šā brīža Eiropas čempionu kickboksā Zaur Džavadov, bet savukārt Džavadovs viņš klikās zem skalpē, viņam ir nesen pārciest operāciju. Dēļ tās viņš nespēja iziet ringā un viņa piekritā izvietot Staņislavs Makārenko, kas absolūti nav vieglāks pretinieks priekš Nikita Smirnovs. Un šeit mēs redzēsim, kādā kondīcijā Nikita Smirnovs. Un šeit arī visi jautājumi iespējams atkritīs, uz ko tas spējīgs Nikita Smirnovs. Bet viens pirmais knockdowns. Kā jau teicu, šī ir, manuprāt, tā cēla lieta, ko viņš izdarīja. Viņš beidzot izgāja pret pretinieku, kurš ir ļoti nopietns, un šeit vairs neviens neizdos jautājumu, vai Smirnovs baidās no kāda vai nebaidās, un šeit viņš parādīja, ka viņš grib tomēr savu profesionālo karjeru virzīt nopietni, viņš vairs grib šo pakāpienu pāriet no viegliem pretiniekiem pāriet uz jau sarežģītākiem. Manuprāt, tā pārēja nav diezko lēzana, uzreiz tā uzlēca augšā pret tādu kā Staņislavs Makārenko. Negrib būt pesimists, bet, manuprāt, nedaudz par agru izvēlējies Smirnovs tādu līmeņu pretinieku, kāds ir Staņislavs Makārenko. Neskatoties to, ka 4 gadus profesionālā boksa ringā nav izgājis šis atlētis, kurš ikdienā strādā valsts ugunsdzēsības un drošības glābšanas dienestā. Staņislavs Makārenko vēl kādu laiku apakaļ devās arī uz treniņnometā ASV, kur pavadīja 2 mēnešus un trenējās kopā ar pasaules topiem, tiešām topiem. Un šeit redzam pagaidām Staņislavs Makārenko neļauj elpot. Nikitam Smirnovam, Smirnovs spies pārvietoties, bēguļot no Staņislava Makārenko, bet neaizmirstam šis pirmais rauns, tāds vairāk kā izlūka rauns, kurā jau mēs redzējām pirmo knockdown, kurā tika aizsūtīts Nikita Smirnovs. Tāda neveiksmīga epizode, gribētu teikt, viņa pārāk atvērta boksei, aizmirst, kas viņam pretī stājās. Tomēr pretī viņam stāv Staņislavs Makārenko, viens ļoti spēcīgs sitienu īpašnieks. Stop! 30 sekundes. Nikita, sam работай. Нас 30 секунд надо поработать. Надо поработать. Подымай его, подымай. Smirnovs piests kārtējo reizi pārvietoties, tomēr arī šis knockdowns atskaitītais lik par sevi manīt. Domāju, tas stāv galvā šobrīd Nikitam. Iespies stūrī Nikita Smirnovs. Pēdējās 10 sekundes. Šajā 3 minūtē. Надо бить, как мешок бить. Прямыми, начинай с прямыми. Pirmais rauns ir noslēdzies ar izteiktu Staņislava Makārenko pārsvaru. Lūk arī Staņislavs Makārenko, viņa sekundē neviens cits kā Aleksejs Docenko, kādreizējs top pasaules līmeņa kickboksers. Tagad viens no vadošajiem boksa speciālistiem treneriem Latvijā. Lūk arī redzējām
šo nakdaunu. Nu, tāds strīdīgs nakdauns, cits tiesnes to uzskatīt kā par paslīdēšanu, bet tu biji sitiens. Bet teoretiski, jā, tur varēja arī neskaitīt, bet Ladislavs Kaģiķis tur bija pavisam tū, un viņš redzēja, kā tur bija tā reālā situācija, un Kaģiķis ir laba līmeņa speciālists, viņš zina, ko viņš dara, viņš ir tiesājis arī pasaules līmeņa boksa cīģis, kurās vienmēr viņu ir tā kā viņa tiesāšanas, viņa piezīmes vienmēr ir novērtēts diezgan augsti, jo dažbrīd ir tā, ka kolēģu domas atšķirās krasi no viņa domām un parasti uz tieši uz tādīt norādīja, ka nu, tas viss ticamāk ir visreālākais, tas, kas tā aina parādī, to aina, kas notika ringā. Otrais raunds ir iesācies. Nikita Smirnovs profesionālajā ringā ir aizvadījis 4 cīņas, pagaidām nav piedzīvojis nevienu zaudējumu. Atceramies vienu zaudējumu cīņā ar Kristapu Zuti, bet tā nebija oficiāla cīņa. Un otrais knockdowns, otrais raunds, otrais knockdowns. Izskatās, ka Nikita Smirnovs nolaidis rokas, psiholoģiski salūzis. Likās, ka šis sportists ir tas, kurš psiholoģiski salūzis vispār nav iespējams. Viss! Kas? Cīņa beidzās! Nikita Smirnovs, nu šeit nevis fiziski viņš salūzis, viņš šeit psiholoģiski salūzis. Tas ir pats pārsteidzošākais, jo likās, šo sportistu psiholoģiski salauzti nav iespējams. Fiziski var būt, bet psiholoģiski ne. Bet Staņislavs Makārenko parādīja, ka tomēr tas ir iespējams. Arī fiziski jau iespaidot. Nu, tāds sitiens, kāds izlaida Nikita Smirnovs, es domāju, neviens negribētu uzņemt. Staņislavs Makārenko ieraksta Nikita Smirnovs statistikā pirmo zaudējumu. Savā veidā nozaga Smirnovu dvēseli. Kaģiķis jautā, vai ar Smirnovu visi kārtībā. Smirnovs saka, jā, visi kārtībā. Ar veseli visi kārtībā, protams. Žēl, ka tik ātri beidzās šī cīņa. Daudz šo cīņu ļoti gaidīja. Tas cīņa intro bija pat garāks nekā pats mačs. After 48 seconds in the second round, a technical knockout with the technical knockout, Osvaldo Isina. The winner is Stanislavs Makarenko. Apsveicam Stas. Droši vien tagad daudz jautā, kas būtu, ja Zaurs tomēr iznāktu pret Nikita Smirnovu. Nu jā, kas būtu, ja būtu. Vēl jau tāda iespēja ir. Es domāju, ka Nikita neatkāpsies. Un viņš pieturēsies pie tā, viņš vēl projām grib pacīnīties ar Zaurģu Vādovu. Vai tā ir laba ideja? Uz doto momentu man liekas, ka nē. Pirmā kārtā, kā ir, kā kājas nevar izmantot? Ir jau diezgan padarīts darbs, tāpēc jau pieradam. Arī bez kājām. Tā kā tajā ziņā viss kārtībā, protams, gribēs nu, vismaz trešo raundu. Vismaz to es gaidu un biju plānojis uz to. Nu, kā ir, tā ir. Kā pats jūties, jo nu, mēs tevi redzam pirmo reizi boksa ringā arēnā Rīga. Tik daudz līdzjutēji vai bija kāds neliels satraukums, kā būs pirms cīņas? Satraukuma nebija. Bija nenormāls prieks. Par ruski kaif, kaifanul. Давно не дрался, потому что здесь, в арене Рига, наверное, года два точно. Обычно это в последнее время Россия, еще где-то. И поэтому кайфанул до боя, кайфанул во время боя. Хотелось больше, конечно. Получил большое удовольствие. Staņislavs ieguva lielu baudu šodien atgriezties arēnā Rīga divus gadus. Viņš saka, ka nav bijis šeit Latvijā, pasāt boksējis ir ārzemēs, Krievijā un citur. Nolēmam ar komandu, kas attiecas par boksu, to es neizlemju. To paldies pirmkārt, es vēl gribēju pateikt par šo cīņu, par organizāciju Milovam Vadimam, Evgenijam Sapronienko, visiem, kas piedalījās un... Jā, tāpēc tālāk redzēsim. Uz doto brīdi nevaru neko pateikt. Nobalsosim, vai mums patika Stas Makarenko boksa ringā?